Latvijas vidusskola beidzēji tiek diskriminēti ceļā uz prestižas izglītības iegūšanu. Šādi secinājumi panorāmā izskanēja pirms aptuveni 6 gadiem, kad sižetu sērijā jau analizējām to, kas prestižākās augstskolas neapmierina mūsu izglītības sistēmā un kā to labot. 6 gadus vēlāk varam teikt, ka Kembridžas universitātē pašlaik Latvijas diploms ir derīgs, bet ar to vien nepietiek, taču Oksfordas universitātē bez izmaiņām mūsu vidējās izglītības atestāts saņems atteikumu. Vairāk Vita Anstrate. Rolands Lopatko pašlaik ir Latvijā, jo Kembridžas universitātē Lielbritānijā studentiem ir brīvlaiks. Puisis studē 2. kursā matemātiku un durvis uz prestižo universitāti viņam pavēra startautiskā bakalaurāta programma, ko viņš apguva, mācoties Rīgas valsts 1. gimnāzijā. Citādi tikt šajā universitātē būtu krietni grūtāk. Pagājušajā gadā no Latvijas mācījās 24 studenti. Tas ir kopā gan bakalaura grādam, gan maģistra, gan doktorantūrā. Nu, no Lietuvas mācījās 78. Panorāmā pirms vairākiem gadiem jau vēstījām, ka labākās britu augstskolas Latvijas centralizēto eksāmenu rezultātus neatzīst. Pašlaik sazinoties ar Kembridžas universitāti, rakstiskā atbildē uzzinām, ka Latvijas vidusskolas diploms šobrīd atzīts par derīgu. Tomēr, lai iestātos, vajadzīgi arī kādi citi sasniegumi. Uzņemtie studenti, kas ieguvuši atestātu par vidējo izglītību, parasti ir apguvuši papildu kursus ārpus skolas programmas. Tie ir arī sasniegumi olimpiādēs vai testos. Mums ir spējīgi skolēni Latvijā. Mums ir skolēni, kas pilnīgi noteikti būtu spējīgi mācīties Kembridžā par spīti tam, ka viņi pabeiguši to Latvijas diplomu, jo viņi paši ir papildus mācījušies, viņi ir ieguvuši tās zināšanas. Bet viņiem nav viegli to pierādīt, un tā ir tā lielākā problēma, jo rezultātā tiešām talentīgi cilvēki nevar mācīties tur, kur viņiem vajadzētu. Arī Oksfordā Lietuvas un Igaunijas diplomi atzīti par derīgiem, lai iestātos. Latvijas atestāts netiek pieņemts, ierindojot Latviju līdzās tādām valstīm, kā Krievijai, Afganistānai, Lesoto un citām. Mārtiņš Vaivars Oksfordu pabeidza pirms vairākiem gadiem. Arī viņš beidzis Rīgas valsts 1. gimnāziju un programmu, kuras noslēgumā saņēmis arī startautiskā bakalaurāta atestātu. Un šādu iespēju piedāvā vien dažas skolas – Rīgas valsts 1., 2. un 3. gimnāzija, Ogres tehnikums un vēl atsevišķas privātas skolas. Arī olimpiāda startautiskā līmenī nav pilnīgi visos mācību priekšmetos. Es tiešām domāju, ka mēs vienkārši aizvedām durvis ļoti daudziem talentīgiem skolēniem, kas būtu pelnījuši mācīties arī citās neeksaktās programmās. Es par šo situāciju pirmo reizi uzzināju 2007. gadā. Tagad ir 2023. gads. Un nekas nav mainījies. E-pasta sarakstē Oksfordas universitāte informē, ka tā regulāri pārskata savus uzņemšanas kritērijus, taču Latvijas gadījumā izdotais atestāts aizvien neatbilst universitātes augstajām prasībām un konkursam, kurā uz uzņemšanu pretendē tikai paši labākie. Vai mēs varam teikt, ka Latvijā iegūtais A līmenis nav pielīdzināms tām zināšanām, kādas jūs sagaidāt no A līmeņa? No kā izrietētu, ka Latvijas vidējās izglītības sistēma nesagatavo pietiekami augstā līmenī? Jā, tas neatbilst britu sistēmas A līmenim. Var apgalvot, ka Latvijā izdotie atestāti pašlaik neatbilst Oksfordas universitātes noteiktajām prasībām, un perspektīvajiem kandidātiem ir jānokārto papildu kursi, ja viņi vēlas pieteikties. Valsts izglītības satura centrā skaidro pašlaik jaunais izglītības saturs paver skolēniem iespēju mācīties sevi interesējošos priekšmetus padziļinātā līmenī, kas vairāk atbilstot britu izglītības sistēmai, un tas esot solis pareizā virzienā. Tas ir risinājums, kas attīstījās Kembridžā, tur aizvien vairāk nonāca mūsu skolēni. Liela daļa pateicoties dalībai startautiskās olimpiādēs, bet viņu sniegums bija tik augsts, ka Kembridža šīs prasības pārskatīja. Līdzīgi mums vajadzētu strādāt arī ar Oksfordu, bet nepietiks tikai, protams, ar studentu stāstiem. Tas ir arī milzīgs pašas valsts ieguldījums, skaidrojot par šiem izglītības jautājumiem. Un nenoliedzami, Igauņi to ir darījuši daudz intensīvāk pēdējo gadu laikā, tieši tāpēc, ka viņu resursi ir bijuši daudz virzīti šajā jomā. Jautājums par to, vai šajā virzienā ieguldīt papildu resursus, esot politiska izšķiršanās par prioritātēm. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.